Šodien mums ir arī grāmatas atvēršanas svētki, varētu teikt, jo klajā nāk mūsu programmas grāmata. Šī ir tā programma, kur ir visi pasākumi iekšā. Es apmulsu pati tajā brīdī, kad es saku visu pasākumu, jo man šķiet, ka šis Eiropas kultūras galvaspilsētas gada sagatavošanas process turpinās un turpinās. Un mēs laiku pa laikam saņemam lieliskas idejas jauniem pasākumiem nākamajā gadā. Tādēļ grāmatā ir fiksēts šis gads portālā. Visu laiku aktualizēsies informācija un visu gada garumā portālā jūs varēsiet uzzināt visus jaunumus par tiem pasākumiem, kas nāk klāt un briedina un papildina mūsu programmu. Mēs šeit, tie, kas esam sasēduši šajā galda pusē, esam tie, kas gan tie, kas ir programmas kopumā veidotāji, mākslinieciskā padome, gan arī tie projektu vadītāji, kuri ir tieši saistīti ar atklāšanas pasākumiem. Tas ir galvenais, ko mēs jums šodien gribam izstāstīt. Mūsu kopējais pulks gada garumā ir stipri lielāks, un es domāju, ka ja mēs visi sanākam kopā, visi tie, kas veido programmu, tad noteikti šī telpa ir vismaz 5 reizes man mazu, lai mēs visi sapulcētos. Tas ir liels kopdarbs, ko mēs visi esam veikuši nu jau kopš 2010. Gada, kad Rīgu apstiprināja par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Un šobrīd tas mūsu bērns, kopīgi izlolotais un izauklētais dodās ārā no ligzdas, un pēc mēneša mēs Eiropas kultūras galvaspilsētas gadu atklājam.